vairs nav redzams. Un milzīga svētība. Un vēl es gribu tikai pateikt, ka māte Anna, kad šī vieta būs tikpat svēta kā Lurda, un ļoti svēta, un šeit būdīs miljoniem, tūkstošiem svētceļnieku. Redzat, kā jūs mācītājs jau ir parūpējies par mājokļiem, ja pretī jau tur iegādājies atkal kārtīgās mājas, kur viņiem dzīvo, tur palika. Un tas strauts, kas tēktu zem biska, sakulkūkām ļoti ļoti paldies, ka viņš padomu laikos nosargā šo dienām, studenci ar vienu ceļas uz augšu. Un es noskatījos pasakājumu skaistu, nu, jums mācīt, jūs tā teikt, mācītājs ir arī milzīgs mācīnieks, ja? Un tad ir brīvšķīgi svētā ūdens trauki ir darināts iegādājies, bet nāks strauts, un šis strauts ceļas ar vienu augšā, un ik viens varēs pieiet pie šī strauta un padzēties, un vairs nevajadzēs vešu šur pūdē. Vispār šī ir ārkārtīgi svēta vieta, un vēl aizvien jau viss trīs mūķenes ir tepat, un viņš sargā šo vietu, un sargā mūs visus. Un tāpat kā visā pasaulē ir divas svētas zemes, Inocentijas trešais pāvests, kas bija gudrs pāvests, ir gudri pāvests un ir stulbi pāvests arī. Tāpat kā karaļi, ja? Tad viņš iesveitīja divas zemes svētas. Viena zeme ir Palestīna, tā skaitās Jēzus Kristus zeme, un otra ir Livonija, Igaunija un Latvija, tā ir Dilmānas zeme. Un mūs neviens nevar uzveikt. Teik var iet kādi pāri, kādi man varbija arī nemākt un vispār iet. Vienkārši šī zeme nav uzveicama, jo visu laiku gan seņķi palīdz. Sapratāt? Paldies jums!